Trešdien Ventspils domē amatpersonas atradās līdz diviem naktī. Pēdējā Aivara Lemberga kabinetu pameta izsauktais meistars no Rīgas un Lemberga advokāte. Tā kā summu firmas seifs izrādījās neatverams, darbus nolēma atlikt līdz pirmdienai. Pirmais secinājums ir tāds. Kā jau es esmu pārliecinājies, tad šobrīd mūsu valstī, lai uzsāktu kriminālu procesu un veiktu kratīšanu, tajos dokumentos var rakstīt absolūti vienalga ko, vistotālā tādās muļķības, kuras ir redzams, ka viņas neatbilst lietu faktiskajiem apstākļiem un Latvijas tiesiskai kārtībai, jo par to nevienam nav jāatbild. Absolūti nevienam. Līdz ar to, principā, var paņemt absolūti da jebko. Nu, lūk, es gan nevaru teikt, ka šobrīd, atšķirībā no iepriekšējās reizes, šai reizē, nu, es nevaru apgalvot, ka ņēma da jebko, ka tik lielāka kaudze. Nu, tā nebija. Kaut gan paņēma, protams, nu, tu vispār paņēma ļoti, ļoti maz, un no tā, ko paņēma, uz to nekas neattiec, vispār nekas neattiec. Nebija neviena papīra saistīta ar mediju nāmu, un neviena papīra, kas būtu saistīta ar kaut kādiem Rīgas brīvostas līgumiem, jā, mēdīnā. Nebija absolūti nekā. Es visu laiku tiem, gan tiem rīdziniekiem, gan arī manis pašiem cilvēkiem, es visu laiku atvainojos. Tik tiešām tas sevis netika lietots 4 gadi, jo man nebija nekas tāds, kas tur iekšā liekams. Un es nelietoju, un es, diemžēl, man likās, ka es to kodu atceros, bet izrādījās, ka nē. Un es visādi mēģināju griezt, bet es pat neatceries, cik tur vajadzēja griezt. Viņš nav atslēgas, viņš ir tāds griežams. Seifs pirkts par Aivaru Lembergu personīgiem līdzekļiem, tomēr gan instrukcija, gan kods ir nozaudēti. Vakarā es teicu, klausies, cik es atceros, man teica, ļoti, ļoti labs seifs, ka viņu tā attaisīt ar kaut kādu urbi, tur urbjot nevar. Un es teicu, nu paņemam te 6-8 svečus, ieliek, nones lejā, ieliek mašīnā un vedat, kur jūs viņu gribat. Vai ne? Jo tur nekā iekšā nav galvenais. Tas trākākais jau, ka tur nekā iekšā nav. Savrāt. Iespējams, ka tur iekšā ir instrukcija par to seifu. Varbūt pat uz instrukcijas ir pierakstīts tas kods. 11.30 Ventspils pilsētas domē atkal ieradās 4 seifa uzlauzēji, metinātāji maskās un darbi pirmdien pie seifa atvēršanas atkal turpinājās. To izdevās atvērt 5. pēcpusdienā, kad seifam tika noņemts vairākas plākšņu kartes. Cik es atceros, tad tur bija kaut kādas plāksnes no speciāla materiāla, ja kas nav metāls. Viņu nevar paurbt, un viņi kā urbi, tas urbis nodilst vienkārši. Viņi tik maina urbis. Un es būtu darījis savādāk, nu, tā, lai brausot tās ražotāju firmas, varbūt firma pati var attaisīt. Ja? A viņiem nav, neesot te ne pārstāvniecība, nekas šobrīd tai firmai. Nu? Nu, tā varbūt būtu izdarījuši tā, nu, lai... Nu, sver viņš arī jau, viņš jau kādu pustonu sver, viņš jau nav tāds, ko uz muguras var aiznest kā. Soma Seifs firma Kaso. bet tas labākais, ka man mājās ir vienu drošības pakāpi augstāku Seifs. Un lielāks man par šito. Šitā ceturtā man ir piektā, augstākā drošības pakāpi. Es domāju, ka viņu nevar neuzspridzināt, Ot vai sagriezt, es nezinu. Bet paldies Dievam, es mājās seifu biju atstājis vaļā. Tur gan man vienīgais, kas glabājas, 3 zvaigžņu ordenis. Ko neizņēma. Vairāk man nekā tur nav. Bet ja tas būtu aizslēgts, un vakar man teica, tie puiši bija smējušies, ka paldies Dievam, man mājās bija vaļā tas seifs. Tāds pašs, jā. Bet tas ir jaunāks, tas ir vecāks. Šobrīd zināms, ka kratīšanas operācijā Ventspils pilsētas domē no Aivara Lemberga seifa nekas nav konfiscēts. Seifa atradās Aivara Lemberga universitātes diploms un dokumenti datēti ir 90. Gadu sākumu. Gona Pūrnieciņš Odziņš, Kurzemes televīzija.